Progresīvi ir publiski pauduši, ka uzskata Vitenberga virzīšanu par nepieņemamu un ka jūs esat jau pagājušajā nedēļā identificējuši šo interešu konfliktu. Jūs teicāt, runājāt arī ar pašu, ar frakciju Jā, vai tikai publiski gājāt? Ceturtdien pēc sēdes piegāju pie Andra Kulberga, pateica, tā kā Andris Kulbergs iniciators pirmais ir sarakstais, teica, Andri, tie būs interešu konflikts, jo Vitenberga kungs ir darbojies 9 mēnešus ministrijā un veidojas ļoti nopietns interešu konflikts. Un tajā pašā laikā es arī piegāju Jānim klāt un teicu, Jāni, es jau pat tevi brīdināju, Andri, un tas ir interešu konflikts. Jā. Nu, es domāju, katram, kas ir strādājis izmeklēšanai, skaidrs, ka tas ir interešu konflikts, un manuprāt, jau uz to nereaģēju. Es cerēju, ka Jānis un stāvēja arī apvienotais saraks blakus, kad es to teicu, ka uz to noreaģēs, jo viss tas komisijas darba rezultāts līdz ar to var tikt apdraudēts. Nu, interešu konflikti jautājumi ļoti sarežģīti, smagi, un tam var būt tagad sakas. Atbildēt Nacionāla apvienība tomēr virs tieši jūs. Protams, jums ir šī pieredze no vienas puses, bet no otras puses šis aspekts, uz kuru nu jau norāda arī korupcijas novēršanas apkarošanas birojas, jums pašiem nešķiet, ka tur ir tas interešu konflikts? Nu, komisija strādās terminētu laiku, un tas noteikti jāņem vērā, ja, jo tie deputāti, kuriem ir pieredze un zināšanas par šo projektu, noteikti ir priekšrocība, ja, un, jo no pirmās dienas jau ir jāsniedz rezultāts, ja, tā kā, un tur tiešām būs ļoti ilgs laiks, kamēr tie deputāti, kuri nav zinājuši neko, kamēr viņi izpratīs šīs problēmas, spēs piedāvāt risinājumus. Un, nu, protams, es uzskatu, ka mans zināšanas arī tas, ko esmu darījuši, šai projektā kā ministrs, ja, bijis pirmais šis trauksmes cēlājs ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā, kad es varētu dot pienesumu, lai šī trase vispār būtu. Ja, un tas ir nu, viens aspekts, protams, ja politiskie konkurenti, droši vien baidoties par saviem kolēģiem, ja, nāk ar šādiem paziņojumiem. Tas ir viens jautājums. Vitenberga kungs. Nu, jūs pabeigšu šau domu. Jā, tas ir absurds šāds arguments. Bet pavisam, kas cits, ja uz riskiem norāda knāb, protams, ka būtu labāk, ja viņi pateikt, jā, Vitenbergs var būt šajā komisijā vai nevar būt. Viņi norāda uz riskiem. Nu, labi, viņi norāda. Vai riski jūs... citiem iesaistītiem projektā. Nu, tas ir pietiekami sarežģīti. Bet tad vai Nacionāla apvienība tagad mainīs savu izvēli vai ne? Nu, tas ir iespējams, ja, jo mums nav bijusi iespēja ar kolēģiem apsēsties pie galda un izrunāt pēdējos apstākļus. Bet ceturtdien apstiprina sastāvu. Mums būs frakcijas sēde, tad arī nu, ir stipri, es domāju, ka tas ir iespējams, ka Nacionāla apvienība arī virza citu kandidātu, bet to mēs, es domāju, izvērtēsim paši, sapratīsim, kas tad ir noticis, jo, ja ar šādu ziņu nāk knābi, protams, tas ir jārespektē. Izvērtēsim, pabeidzot šo, jūs no savas puses redzat problēmu ar šo aspektu vai teikt, ka pieredze svarīgāk šajā gadījumā? Pirmkārt, manuprāt, būtiski ir tas, ka Vitenberga kungs bija pirmais, beidzot, kas aiznesa valdībā. Es pats atceros, redzēju, ko, kā nu, to konkrēto projekta kritisko situāciju ienesa, beidzot, kāds ienesa. Kā ministrs, un tas tā arī ir tas sakne šim interešu konfliktu jautājumam. Tas, kas Vitenberga kungam ir tā bagāža, un pirmkārt, komisijā jāstrādā cilvēkiem, kas saprot drēbi, tas ir viens, kam ir motivācija, kas grib arī strādāt. Manuprāt, mums jāfokusējas ir prom no tā jautājuma, kas kurš piedalās no tā, kas ir komisijas galvenais uzdevums. Mēs līdz tam tiksim, bet jūs ieskatā, ja knab norāda uz šādiem riskiem, tad nevajag par to runāt. Es pilnībā respektēju, ko knab teiks un saka, okay. Tas ir pilnībā pareizi, bet man šķiet, Vitenberga kunga pienesums var būt pozitīvs. Pavisam īsti, lai mēs tiešām varam iet uz priekšu jūs abi. Nu, jāsaka, ka tieši tā, kad ir jāstrādā un komisijas galvenajam mērķim, es gribētu, ka tiešām visiem deputātiem tā cirka, tā trasa tiek uzbūvēta. Un mans pašmērķis nav būt šai komisijā un cīnīties ar visu pasauli, visiem iesaistītajiem, lai te darbotos.